Puika, viņam jau 16, 17 gadi, viņa mamma vēd ar mašīnu, tāpēc, kad ir lietus uz treniņu, un tur viņam liecar, kamēr viņš aiziet līdz ģērbtuvei. Es mēģināju darīt, kas ir vieglāk darāms, bet es zināju, ka man tas sanāks. Tātad nevis mēģināt fintu vai mājiņkustības darīt tās, kurā mans ķermenis nav gatavs. Diez vai, vēlreiz saku, vecāks grib piedalīties matemātikas stundā. Jāmāk bija nozakt ābolus vai bumbieras. Tai laikā tas bija normāli, ja? Mēs nedrīkstam jaunieti virzīt tikai futbolā, un tas arī izteikti. Tu skolu nē, bet tu nāc te, ja? Mums jāmeklē ar popsaucējus. Tu nedomā treniņu laikā, ka tev jāiet ar draudzeni vai jābrauc uz Klaipēdu džins pirkt. Esiet sveicināti podkasta Liepājas sporta laukums 6. epizodē. Esam mēs paplašinājuši pārstāvētos sporta veidus, jo, ja pagājušajā gadā daudz runājam ar basketbola cilvēkiem, tad šogad mans pirmais viesis ir saistīts, es pat teiktu, ļoti cieši saistīts ar futbolu. Latvijas čempions gan spēlētāja, gan trenera statusā, bijušies Latvijas izlases uzbrucējs un Liepājas futbola leģenda Viktors Dobricovs, bet pašlaik arī futbola kluba Grobiņa galvenais treneris. Viktor, uzreiz sākšu, mēs tiekamies janvārī, janvāra otrajā nedēļā. Es varu iedomāties, ar ko šajā laika nodarbojas hokeja treneri, basketbola treneri, jo viņam sezona ir vidū. Ar ko janvāri nodarbojas futbola treneri? Sveiki. Nu, pirmais laikam atšķirībā no basketbola un hokeja šajā laikā. Laikam mums ir tāpat kā viņam grūtākais periods, tas ir sagatavošanas posms, kurš ir pareizi jāizplāno un jāsaprot, kādā virzienā un kā virzīties sezonā. Ja mēs runājam par laika apstākļiem, ārā ir tagad minus 17, kā var gatavoties tādos apstākļos, ņemot vērā to, ka Grobiņa nu, nav tas bagātākais klubs? Šeit mums arī jāsaprot, protams, ka tas ir mums sarežģītāk nekā pieminētam basketbolam vai tam pašam hokejam. Nu, hokejam ir augsts ledus, ja, bet svarīgi ir tas, ja, kad nepūš ledainais vējš vai nokrišņi kaut kādi. Nu, protams, ja kas attiecās uz Grobiņas komandu, te grūtāk ir jāsauc Grobiņā šķērsvīt ar LFS komandu, ja, jo viss ir pieraduši saukt tikai Grobiņas. Tā nav jau, mēs jau, šis būs jau trešais gads, ka mēs kopīgi sadarbojamies, bet viss kaut kā Liepājas to futbola skolu aizmirst. Ja. Tāpēc, ja mēs atgriežamies apakaļ par treniņiem, infrastruktūru, te mums jāsaka paldies Liepājas Olimpiskam centram, Liepājas pašvaldībai. Ja. Kad mums ir iespēja kā sadarbības partneri palīdzot mums, viņi mums dod tātad futbola halli, mākslīgais laukums. Nu, tad šajos apstākļos mums jāpielāgojās, teiksim, un jāizvērtē, protams, kad ir dienas, kad mēs netiekam katru dienu hallē, tad tās dienas mums ir principā slodzes, ja, kur notiek, tad laukā, bet taktiskie treniņi tad hallē. Jūs vienu no intervijām pieminējat to, ka daudzi futbolisti strādā. Vai šo jautājumu kaut kā izdevies, teiksim, tā atrisināt, lai tie treniņi būtu pēc maksimāli labi apmeklēti? Protams, kad problēmas vēl mums pastāv, teiksim, ne tikai ar šo, ja, ja mēs būtu tīri profesionāla komanda, tad nu, tas jautājums būtu viegli atrisināms. Tā kā mēs tur neesam profesionāla komanda finanšu ziņā, ja, tad mēs pielāgojamies un, teiksim, mēs arī saprast, mums trenējās vecākie jauniešu grupa, teiksim, tā, kad startēs trešā līgā. Un tad mums ir, teiksim, tie, kas dienas, tie, kas nestrādā vai nemācās, nodarbojās kaut kādu darbu, bet ir pieejams laiks, tad, nu, teiksim, mēs izmantojam to halli un tas ir pa dienu, bet, teiksim, tie, kas strādā vai mācās un viņi var trenēties vakarā tikai, tad, nu, tās programmas mums ir treniņi pakārtotas viens otrai un ikdienā viņas ir vienādas, tā kā, ja viena daļa grupa izdara to
pa dienu hallē, tad nāk otrā grupa to dara arī tāpat vai nu hallē, vai to dara laukā, protams, tas ir sarežģītāk. Kad sanāks to visu salikt kopā, lai viņi visu varētu tikai, kad spēles būs, vai sanāks tomēr agrāk? Nu, mēs ceram uz agrāk, ka tas viss notiks, jo vēlreiz tie ir daudz jautājumu. Nav, teiksim, jā. Galvenais, protams, jautājums vienmēr ir finanses un kā tas notiks. Un mēs gaidām, teiksim, Rubīnas pašvaldība, Liepājas pašvaldība iesaistīsies ar kaut kādu palīdzību, un tad būs vairāk atbildes. Grobiņa ir maza pilsēta, kas skatījos 3,5 laikam tūkstoši tur dzīvo. Kā tas ir iespējams, ka komanda no tik mazas pilsētas iekļūst Latvijas labāko desmitniekā? Nu, laikam tur jāskatās jau tā vēsture visa, ja, kad iekļuva no otrās līgas pirmā līgā, tad tā komanda bija, teiksim, spēlēja tur čaļi, jaunieši, tie, kas gribēja paspēlēt, un nu, tas vēl mazāk nekā tur pusprofesionāli pat bija, tur savācās divreiz nedēļā, teiksim, patrenēties paši un piedalīties, teiksim, brīvdienās spēlēs un īstīnī vieta pirmā līgā. Un ja es nemaldos 17. Gadā, ka es tur pievienojos kā treneris, protams, tas arī gāja viss tādā amatieru līmenī, tur maz treniņu, bet ar laiku sanāca tā, ka tur bija vairāk tomēr grobiņieki iesaistīti, bet, nu, kā mēs zinām, kad pienāk tur 9. Klase, kāds 12. Viņi pārvācās mācīties uz lielākām pilsētām, nu, visvairāk tas uz Rīgu, ja, teiksim, un problēma bija tajā, kad sezonas gaitā tas notika, un tad jau augustā vai jūlijā beigās paziņo, nu, es braucu septembrī prom. Tad, protams, tas futbolists skaists visu laiku samazinājās, un bija lielas problēmas ar to katru gadu beigās, un tad mēs arī nonācām sadarbību ar Liepājas futbola skolu, jo mēs sapratām abas puses, kad vienā ir tas ir tieši Grobiņas pusē, tātad spēlētāja resursu trūkums. Otra puse, teiksim, Liepājas futbola skolē, nu, nebija pirmā līmeņa, teiksim, pirmās līgas komandas iespēja spēlēt, tomēr augstāks līmenis. Jā, ja mēs nerunājam par virslīgu, tad jauniešiem, protams, tā pirmā līga, tomēr deva tādu vairāk vēlmi spēlēt un par kaut ko cīnīties, jo viņi pieraduši visu laiku jauniešu čempionātos spēlēt, ja? Tad mēs arī vienojāmies par to sadarbības līgumu, un tā mēs atradām kopējo, teiksim, ceļu, un katram ir savu uzdevumu, teiksim, grobīt, ja, pašvaldību, transportu, ekipējumu, apģērbu, ja, tad Liepājas futbola skola vairāk dod tieši pienesumu spēlēt aizņā. Ja atceramies pagājušo sezonu tieši Optibet virslīga, tad tur bija Ervīna Perkona piemērs, kurš bija gan treneris, gan viņš tur kaut ko drukāja, kaut ko visādas lietas darīja arī ārpus futbola. Cik jums ir jādomā ne tikai par futbolu, bet arī par kaut kādām lietām citām ap klubu? Nu, ja mēs tā ņemam, nu, mums jāskatās reāli, nu, mēs dzīvojam mazā valstiņā, un, protams, treneris ir iesaistīts visur, ja, nu, mēs neņemam Rīgas futbola RFS vai Rīgu lielos klubus, protams, kad tur treneris nodarbojās tikai ar savu, tad ar komandas sagatavošanu un trenēšanu, nu, mazākos klubos, nu, tur ir skaidrs, kad trenerim ir jāiesaistās visās lietās, un ja mēs runājam tieši par šogad šito pārēju, un tad, protams, es esmu iesaistīts visur, un, teiksim, tā galva kūp, un tas nav viegli, bet, nu, jādara viss maksimāli, lai, jā, teiksim, mēs nevaram dzīvot, nu, pagaidām ir tā, tad mēs nedarīsim to, bet ja pienāks brīdis, ka mēs spēlēsim, tad mēs uzdosim paši sev jautājumu, vai mēs
bijām tam gatavi, tāpēc jā, nu, jāspiež no sevīm ir maksimāli, vēlreiz tas noguris vai jau laižās rokas nost, ne, viņas ir jāceļ un maksimāli jāskatās uz priekšu un jādarbojās. Vai izdevies izpildīt visas tas prasības, lai kvalificētos dalībai virslīgā? Nu, galvenās prasības ir katru gadu, tas ir komandai jābūt akadēmijai, un otrs tas ir infrastruktūra, ja? Tad vēlreiz, kā es pieminēju, Liepājas olimpiskam centram, paldies, mēs jau arī pirmā līgā izmantojām Liepājas Daugavas stadionu vai rezervas laukumu, ja? Čempionātā, tad mēs arī esam saņēmuši to galveno atbalstu no Liepājas puses, kad tieši mēs izmantosim to infrastruktūru un akadēmijas lietas, ja viņas pagājušajā gadā bija pazaudētas status, tad tagad viņš ir oficiāli atgriezts atpakaļ, tad galvenie punkti ir izpildīti, un, protams, kad vēl ir daudz tur punktu, kurus mēs risinām un ejam uz priekšu, un es ceru, ka viss būs kārtībā. Kā izskatās jūsu tāda standārta diena? Nu, ja mēs runājam tieši šo tagad, janvārī. Nu, labi, lai mēs saprastā, tad man ir jāiesaist arī, ja es esmu tikai tur, nē, grobiņas Liepājas futbola skolas, teiksim, uz doto brīdi, kā mēs mērķējam virslīgas treneris, tad es vēl pildu funkcijas akadēmijā, tieši Liepājas akadēmijā arī. Tā kā esmu treneru korpusā ar jauniešiem, lai, teiksim, viņus kontrolētu, viņus redzētu, viņu izaugsmī, sekot vairāk viņiem, tad es esmu arī akadēmijas direktors tieši, teiksim, no vecuma U13 uz augšas līdz U18, kur es kontrolēju, un vēl, teiksim, mums ir talantu treniņi arī tiem pašiem vecumiem no U13 līdz U18, kuri nodarbojās papildus mums otrdienās, ceturtdienās, tātad pirms skolas viņi nāk 7:30 un principā 45 minūtes mēs ieguldam papildus viņos darbu, nu tad ja mēs skatāmies grafiku, nu ja šodienas ir grafiks, tad teiksim, pirmdienas, tad es tikko mums bija akadēmijas sapulcs, tas ir starp treneriem, kur mēs apspriežam, ko mēs varam izdarīt labāk, ko uzlabot, tad tagad interviju, tad atkal man ir jādodās uz grobiņu pārunāt, teiksim, par virslīgas komandu, un vakarā tad 7:00 man būs savs treniņš. Vai tagad līdz grobiņai jau varētu ar aizsietam acim aizbraukt? Teiksim, ziemas periodā mēs tur neatrodinājāmies daudz, ja? Tad mēs vairāk vasarā trenējāmies tur, mums atkal grobiņas pašvaldība sagāda autobus, mūs savāc, mēs aizbraucam patrenējāmies, atved apakaļ un viss kārtībā. Tad ziemas periodā vairāk mēs tomēr atrodinājāmies Liepā, jo tā infrastruktūra pieejama te ir, un tas pats, ko es runāju, tas laiks mākslīgais vienalga laukums, ja pat laukā apgaismojums pēc skolas daudz jauniešu, tad vakarā mums parocīgāk te atrasties. Vai tas akadēmijas direktora darbs nozīmē, ka jūsu atbildība ir tāda filozofija kopējā, kādu futbolu un kādus futbolistus, kādiem futbolistiem jāsanāk, kad viņi tur, nezinu, sasniedz 19 gadu vecumā vai 20. Protams, tas ir viens no galveniem, ka mums ir jābūt akadēmijai savu filozofiju, savus redzējumus, kā mēs gribam, lai komandas spēlē, bet nu, mums jāsaprot, ka tā ir sports, spēles, ja? Un komandas spēle, kad mēs arī nevaram, teiksim, kā lielu klubu izvēlēties, nu, tai pozīcijā mēs paņemsim no Rīgas, no Ventspils labu spēlētāju, kā, teiksim, to dar Rīga FC jauniešu akadēmija. Mēs strādājam, teiksim, mums ir akadēmijā gandrīz 800 bērni, 790, nemaldos. Tad mums jāmēģina izspiest no viņiem maksimums, un atkal, ko nozīmē vārds izspiest, tas nenozīmē, lai jaunieši turnīrā gūtu tikai panākumus. Ne, mums ir
uzdevums, lai viņš soli pa solim palielinātu to gadu vecākam, lai viņš ir tuvāk, teiksim, nu, kas mums ir uzdoto brīdi it kā virsīgi, un lai viņš tur ar savām zināšanām ieiet, un lai viņš jau zinātu, ko viņi tur gaida. Jā, mēs esam virsīgā, varbūt pēc gada mēs tur nebūsim, mēs nemetīsim to pie malas, mēs atkal no pirmās līgas mēģināsim tikt atkal virsīgā, tātad, lai jauniešiem ir iespēja aizkavēties, teiksim, ilgāk futbolā, lai nav, kad viņiem pienāk 18 gadi, kāds jā, ko mēs runājam, pārstāj nodarboties ar savu sportu vai futbolu konkrēti. Viņš pamet, bet ir grupa, kas paliek, bet tā grupa, ko es saku, jāspiež maksimums no viņiem ārā, maksimums tas ir apgūšanas ziņā. Vai futbola akadēmija notiek arī darbs ar tiem jauniešiem un jaunietiem kā ar personībām? Vai viņi tikai futbolisti būtu, bet arī kaut kādas tā kā blakus lietas, lai attīstītos? Protams, kad galvenais mums arī no punktiem ir, kad no mēs nedrīkstam jaunieti virzīt tikai futbolā, un tas ir izteikti. Ne, tu skolu nē, bet tu nāc tā, jā, mums jāmeklē ir kopsaucējs risinājums, tā mēs to varam atrisināt. Un mums ir jāsaprot, ja mēs runājam, ir gadžeti, mūzika mainās, mēs treneri paliekam vecāki, nu, mums arī ir jāzina šitās, teiksim, spēles nosaukumi, ko viņi spēlē, vai dziesmas, vai mūzikas stils. Jā, jādzīvot, teiksim, ar jauniešiem, lai arī viņi mums vienkāršāk un vieglāk saprast. Tas darbs akadēmijā, tas ir vairāk ofisā vai arī ar svilpu rokās un remotē? Protams, kad, kā es pieminēju, mums ir sapulcs, viņš ir ofisā, tas nenozīmē, kad ir treniņš, tu atnāc un novadī, teiksim, fizkultūras stundu, tev ir tur pusotra stundu, tu novadī, paldies uz redzēšanas, viss tev ir jāgatavojies treniņiem, tur ir mums teiksim, datoros treneriem sistēmas, kur ir jāvada treniņu konspekti, apmeklējumi, traumas un tā tālāk, tev tas darbs, nu, viņš nav tikai uz laukumu, tā kā trenerim ir, viņš pamožās un viņš sākās, jā, daudz varbūt domā, jebkurā sporta veidā, nu, treners, nu, viņš atnāk, tur svilpa, nosvilpa, tur pusotra stundu vai divas stundas un viss ar to beidzās, nu, protams, ka nē, lai to pusotra stundu svilpt, to svilpi, nu, tam arī ir jāgatavojās, lai tas tiktu pasniegts pareizi, lai tas arī nestu labumu. Kāda tagad ir tas Liepājas futbola skolas filozofija? Es domāju, kādus futbolistus jūs vēlaties izaudzināt? Protams, ka katrs, teiksim, ja mēs runājam vienkārši par komandām, katrs grib, lai viņa komanda spēlē skaistu futbolu, bet, nu, nevienmēr ir, teiksim, nosaucot tur 14-gadīgos, ja, puikas, nu, apmēram 14-gadīgi puikas, un kad tieši tas vecums, viņš ir talantīgs, ir daudz talantīgi, nē, tad tur ir vairāk caur darbu, caur melno darbu, kā saka, ar melnu mutu strādājot, panākt, teiksim, rezultātu, atkal nevis rezultātu dēļ, bet lai tas futbolis, kā jūs pieminēju, tā vecuma, ja tas vecums nu, nav pavisam talantīgs, tad lai viņi nokļūst to tur un kāda masa, tur 3-4, kad iekļaujoties jau pie talantīgākiem, tad viņi būtu gatavi tam tempam, domāšanai un tā tālāk. No dažiem basketbola treneriem esmu dzirdējis, ka komunikācija ar vecākiem ir tas pats sāpīgākais posms, jo katrs vecāks uzskata, ka viņa bērns tur ir zvaigzne, un tas ir arī saprotami. Cik bieži jums ir jāiesaistās komunikācija tieši ar vecākiem, jo jūs jau esat akadēmijas direktors gan jau kā. Gribu arī jums runāt. Nu, protams, ka tas ir visiem sporta veidiem laikam lielākā problēma, un lai kā tas nebūtu vai neskanētu, kad bija Covid laiks, tad tas bija mierīgākais laiks, jo vecāki nevarēja nekur tikt ne treniņos, ne stadionos, un arī tas kaut kur daļēji mūs arī iemācīja to, kad kāds no tā arī saprat, kad var arī tā bērns trenēties bez viņa. Bet, protams, tā ir
liela problēma, un, teiksim, ko es pieminēju, ja es atbildu pavisam, pa, teiksim, par lielu vecumu jau, jā, tad tas ir, ir īpaši 16 gados, mums ir U13, U14, U15, U16 komandas, viņi no U16 jau nokļūst, teiksim, tajā lokā, kur strādāja maksimāli jau es, un tad šogad 16-gadīgi pārnokaut pie mums. Protams, uzreiz pirmais jautājums, kur WhatsAppā čats, vecāk čats un tā tālāk. Un tur uzreiz no manas puses bija stop. Tie jau paliek pusauži jau bērni, kuriem jau jāsāk dzīvē pieņemt ir lēnām savus lēmums, un tāpēc es arī tādus pieņēmu, kad stop, nu, negribas skatīties uz to, ka tev puika, viņam jau 16-17 gadi, viņu mamma vēd ar mašīnu, tāpēc, kad ir lietus uz treniņu, un tur viņam lietas, ar, kamēr viņš aiziet līdz ģertuvei, nu, un lai no vecākiem, teiksim, ne jau atdalītos, teiksim, ka man neinteresē tas, nē, protams, es esmu gatavs ar viņiem runāt, bet es gribu, lai viņu bērni jau sāk šajā vecumā pieņemt pašu lēmumu, lai viņiem ir jāsaprot, ka dzīvē viņam būs jāvirzās pašam bez tēta vai mammas, un jāpieņem būs lēmums parakstīt līgumu, ja viņš būs labs ar kādu tur. Protams, mēs varam viss palīdzēt, bet tie soļi ir jāsper, un tāpēc mans tāds lēmums, kad katru gadu ienāk jauns vecums, tad, diemžēl, vecāks es mēģinu turēt tālāk, lai nebūtu, jā, mans bērns ir labs, un kāpēc viņš nespēlē tur, un tā ir liela problēma, un ar to ir grūti tikt skaidrībā, un atrast tos svarus, pretsvarus, jā, tad, citreiz, protams, var ar humoru, var ar dusmām, nu, pie pateikt, nu, nāc patrenē, un tu novērtēsi, ja? kā tas ir, nu, vai tad jautājums ir tiem pašiem vecākiem, vai tiešām jebkurā sporta veidā treners ir pats sev ienaidnieks, un, teiksim, grib iešaut savu kājā, un viņš labi spēlētāji neliks spēlēt, teiksim, speciāli, nu. Diez vai tas var būt tikai kaut kādas, nu, audzināšanas nolūkos, un tas var būt kaut kāda nogriezni, tur, jā, tas talantīgais Džeiks, nu, viņš nenāk uz treniņiem, tur divas nedēļas, tad ir spēle, un viņš, nu, es esmu klāt, dod man spēlēt, un tad vecāks saka, kāpēc viņš nespēlē? Nu, viņš nespēlē, tāpēc, kad viņš nav apmeklējis, kā tais var, teiksim, pat to talantīgāko likt, tāpēc, ka tas, mazāk talantīgākais, bet nāc ikdienā trenēties, un tādas soda mērs mēs varam tur pieņemt, bet kopumā, nu, diez vai jebkurš treners būs sev ienaidnieks, un, nu, ja ir cilvēks talantīgs un apdāvāts ar, nezinu, ar fiziskām dotībām tehniku, un treners pateiks, nu, nē, viņš nespēlēs, jā, ja? Un mums jāsaprot arī, sports ir, kā es saku, viņš ir nežēlīgs. Nu, izdzīvo spēcīgāk, ja, jo tomēr tā disciplīna, tā sporta disciplīna parastam cilvēkam ir daudz, ko iegūs, pat ir daudz cilvēki vai sportisti, kuri tieši ja pa futbolu runājot, izējot to garo posmu, nu, tur 6 gadu vai no 5 līdz tur 18, viņi nekļūst kaut kādiem super talanta futbolistiem, bet viņi ir iemācījušies kaut kādai disciplīnai, kad kaut kur ir jāiet, jāceļās, un tomēr tas arī daudz cilvēks tomēr dzīvē viņiem dod ne tikai sporta virzienā, bet arī parastajā dzīvē daudz pluss. Jūs pieminējat to komunikāciju ar vecākiem, ka tā kā mēģināt bišķiņ tos vecākus, tā kā lai turēt attālumā, lai nav gadījies arī zaudēt kādu audzēkni, daļa tā, ka vecāks saka, nu nē, es gribu būt visā kursā, un tā kā man šādā pieeja neapmierina. Protams, kad ir, un mums vēlreiz mainās mūzikas stilu, mainās likumi, un kad vecāks vai bērns ir tiesīgs jau uz visu, un tu nevar bērnu sarāt, vai tu, vai tā kā konkrēts jautājums,
Ja es tur neesmu iekšā, vai mans bērns nespēlē, mēs braucam prom, teiksim, uz citu akadēmiju. Nu, protams, mēs nevaram aizliegt to darīt, jā, bet nu, diez vai, vēlreiz saku, vecāks grib piedalīties matemātikas stundā, vai ne? Nu, ja mēs tā analizējam vienalga matemātikas vai dziedāšanas stundā, nu, manam bērnam nav balss, un vecāks uzskata, ka viņam ir balss dziedāšanas stundā. Nu, tad vecāks saka, es nākšu stundā, sēdēšu viņam klāt, un viņš to nedara. Nu, tāpatās tas bērns nāk pie mums uz stundām, un mums kā treneriem nu, jāsaprot, mēs esam tas otrs vecāks viņam. Protams, kad mēs... Neviens tur to bērnu saucamais neklepēs vai nemēģinās kāds viņu aizvainot. Bet īstiem vecākiem ir jāuzticās treneru darbam un tāpēc viņi atdeva. Jā, skaidrs, ka sports ir izbojājis, teiksim, vecākus, ja mēs ņemam agrākus laikus. Es domāju, tas tur piekritīs man visi treneri, jo katrs vecāks, nu ne katrs, bet vairākums vecāks redz savos bērnos bagātu sportistu. Un jo sportā ir, teiksim, es nerunāju pa Latvijas sportu, bet pasaules sportā ir liela nauda un futbolā tā ir vispār par kosmosu, ja mēs runājam Eiropā, ja tu tiešām pats izaudz un nevis tur, tāpēc, ka tā ir vecāka fantāzija, viņš izaudz un viņš pelnīs, viņš būs bagāts. Tur ir tā problēma, ar kuru mums jāatrisina, un tas ir vairāk sportā, tagad bērns jau atdod, tāpēc, ka viņi redz, ka tas var būt kaut kāds naudas avots, peļņas, kā var tikt vienkāršāk sports, forši, bet ja vecāks laiks ņemam, tad, nu, nebija nevienam vecākam, es jau sen es to stāstīju, nebija nevienam vecākam laiks vest uz treniņu savu bērnu vai vēl kaut kā bija. Vai tēvs mamma aiziet uz darbu, uz rūpnīcu tajos laikos, pats celies vai uz skolu, pats atnāca sagatavot gāzes plīts, uzsildi sev pāest, savāc formai, pats aizbrauc uz hidrolāta stadionu notrenējies, pats tu ar kājām man draugiem tiec, un ja vēlreiz stāstu, hidrolāts tur aizēja, kad ir augusta, tur bumbie rābola dārzos un pāest pa ceļam. Tagad, nu, no jauniešiem to grāpi, neviens nemaz nemāk uzlikt uz gāzes plīti bez vecāku kājas, ja? Un tāpēc es domāju, tā sporta pauze, mēs ņemam tieši konkrēti par futbolu tagad, nu tā paudze bija tad spēcīgākā nekā viņi ir tagad, diemžēl, jo vēlreiz mēs tagad gribam vecāku vēlmi to bērnu vienkārši virzi, nu futbolā tur ir nauda, viņš tur, tad būs tur, es viņu sūtīšu tur. Jā, un cik tie bērni tagad ir vispār gatavi to 16-17 gadu vecumā pieņemt kaut kādus lēmumus? Jūs pieminējat, ka jūs tā kā mēģināt viņus pašus virziet, bet cik viņi tam ir gatavi tagad? Tas atkal ir atkarīgs, ko es pieminēju. Nu, nav visi, copy-paste, visi vecumi vienādi, 13, 14, 15, viņi nav katrs gads, viņi turējās tur no 6 gadu kopā un nāca, un katrs gads, kurš iznāk, tur jau līdz tam nokļūstot pie mums, viņi ir, katri ir savādāk. Viens gads ir, teiksim, tādā labā nozīmē saucamē, tad bandīti kārtīgi, otri ir labi dresēti. Tas arī atkal ir atkarīgs no trenera, kuri ir iepriekšēji bijuši. Tāpēc te ir svarīgi, ko mēs pieminējām, tā akadēmijas filosofija, jā, ko mēs no viņiem gribam. Protams, mēs negribam, lai viss ir tā kā roboti vienādi, bet tās galvenām daļām, tiem galvenajiem principiem tomēr ir jāstrādā. Esmu dzirdējis arī, tad arī jūs pats pieminējat, ka tagad bērniem ir tas tiesības gandrīz vai uz visu. Vai esat izjūtis arī varbūt uz savas ādas to, ka tagad tā kā trenera vārds varbūt nav tāda autoritāte, ka tas bija agrāk, jo agrāk it, ka treneris pateica un tā arī ir, bet tagad var arī tā kā
kaut kādus komentārus, jautājumus uzdot. Nevis, nu, es jau nesaku, ka uzdot jautājumus ir slikti, bet vienkārši, nu, tā kā apšāba varbūt to, ko treneris saka. Nu, vairāk ir, es domāju, vēlreiz tev pieminot, ka tas, tomēr, sports, es domāju, ka tas visos, viņš disciplinē, tomēr, tos bērns. Ja parastā skolā, jā, es domāju, tos parastie skolotāji izjūt kārtīgi. Tomēr tas sports disciplinē un savā lauciņā, jā, ja mēs runājam, treneri ir tos rāmis ielikuši un tie futbolisti augot no gada uz gadu uz priekšu, viņi tomēr zina, kādi ir tie rāmi. Un mums nav daudz tev problēmu tieši ar sportistiem, bet vairāk ar vecākiem, ja? Tāpēc tas sports ierobežo tomēr un to disciplīnu tur, un viņi saprot, ka tagad tur pa televizoru pateica, ka tagad var skolotājiem kaut ko pateikt, tomēr sportā nav tas futbolā tur ļoti tas pamanāms, un tā problēma baigi mēs nesaskaramies. Cik plaši tie futbolisti, kas ir Liepājas futbola skolas sapņo, vai viņi sapņo par iekļūšanu kaut kādas lielas komandas, vai varbūt viņi tas sapņošanas līmenis ierobežojas vienkārši ar to, ka, nu, pieņemsim, tur tikšu tā paša virslīga un ar to arī pietiek? Nu, protams, kad sākumā bērniem atrodot, kad viņi vecāks vēlreiz 5, 6 vai 7 gados, tas... Tagad, ko es pieminēju, izvēlās vecāk bērnam sportu, teiksim, ja man bija, tad es gāju, ko es nosaucu tur no skolas, vai man bija līdz treniņam tur laika, un es gāju ar veco metalurgu to sportu pilu, un tur laukā lietas, nu, var ieiet tur iekšā, tur ir tur gala tenisa pulciņš, un tur es pierakstīties trenerim, nu, tad, bet es pierakstījos, patrenējos vienu treniņu, aizgāju un gāju prom. Nākšā dienā es tur aizgāju citā sporta veidā, ja? Tāpēc, nu, es meklēju pats, tā kā staigājot, teiksim, pavadot savu brīvo laiku vai līdz treniņam, līdz futbolu, vai tad es trenējos tur kopīgi gan basketbolā, gan futbolā, nu, kā uz pārsvērā, uz futbolu, ja? Tagad viss mums ir no vecākiem, kuri grib vēlreiz, lai viņš ir, jo viņš būs futbolists, ja? Bet varbūt tas puika ir talantīgāks hokejā, ja? Viņi nemaz nedod viņam iespēju. Pa tiem pašiem mērķiem, nu, viņi ir tīpaši, es tā teiktu, varbūt, kad viņiem ir tur 10, 11, 12 gadi, tad jā, tad viņi tur sauc Real Madrid, vai kur tur tai brīdī komanda spēlē vienalga tur Champions League, win Chelsea vai Bayern München vai vēl kaut ko, un tad jā, bet kad jau viņiem paliek jau tur, teiksim, 15, 16, tad viņi jau skaidrs, ka novērtē jau paliek pieaugušāk un saprot, ka kas ir reāli, kas nē, bet varbūt tur zem ādas viņiem tas sapnis ir. Bet reāli jau, protams, viņi uzstādi jau, ka viņi saprot, jau jāsāk ir cīnīties pa vietas sastāvā, lai tu būtu pamatsastāvu spēlētājs. Protams, tad ir jāņem Latvijas mēroga augstākais, tas ir virslīga, un caur virslīgu tev jāpierāda. Nu, protams, kad vēlreiz tā vēlme viņiem ir, bet viņas atkal katrā vecuma posmā viņas mainās. Man sanāca gada beigās būt Zviedrijā Göteborgā, tur norisinājās U20 čempionāts hokejā, arī Latvijas izlase tur spēlēja, un uz to lielu izlašu fona bija izteikti redzams, ka atpaliekam ātrumā, un arī Arts Sabols, galvenais treneris, teica, ka tur ātrums tā tālāk, bet viņš pieminēja vienu no tām lietām, kura, man liekas, ir lielāka sāpa gan hokeja, gan basketbola, tā ir fiziska sagatavotība. Kā tas ir futbola, cik tā fiziska sagatavotība ir laba vai slikta, jo hokeja arī, ir tīpaši hokeja runā par to, ka tie hokejisti, kas ir, pieņemsim, Zviedrie, viņi 18-19 gados jau gatavi spēlēt ar pieaugušajiem. Mums hokeja tā tendence ir, ka tie spēlētāji nobriest tā kā vēlāk, kad viņi jau saka trenēties pie profesionāļiem. Nu, mēs te var diskutēt daudz, teiksim, ja mēs runājam par U20 čempionātu,
Es ar Artu Āboli ļoti labi esmu pazīstams. Mēs sazvanāmies un es viņam atrodoties Zviedrijas, viņam tur rakstu īziņas un noskatījos visas spēles. Mēs varam te diskutēt, ja mēs neesam fiziski gatavi. Kad mēs par to runājam, mēs runājam tad, kad ir slikti rezultāti. Kad ir slikti rezultāti. Tieši tā, ja mēs neņemam nacionālo izlases hokejā, kāds runāja, ka mēs fiziski slikti esam gatavi. Nē, vienmēr par slikto, kas mums pietrūks, mēs runājam tad, kad nav rezultāti. Ja mēs izcīnam medaļas, viss ir fiziski gatavi. Protams, te var piekrist, mēs Eiropā runā jauns talants un 18 gadi. Priekš mēs atpaliekam tajā tieši, mums ir, kad priekš mums tas talants tikai viņš kādos 21, nobries 22. Mums viņš ir jāuzskata par jaunu. Kaut gan Eiropā viņš jau ir 4 gadi vai 5 atstarp, viņš vairs tur nav jauns. Mēs, diemžēl, tajā atpaliekam, jā, kad mūsu talanti principā tikai atverās kaut kur 21, 22. Mēs pat varam ņemt futbola pieredze iepriekšējos talants, kas tika uz Eiropas čempionātu. Viņi arī nebija 18, 19 gados. Viņi visi bija, principā, jau tai laikā viņiem bija visiem 25, 26 gadi. Ja? Tas zelta laiks līdz 28. Tāpēc mēs tajā atpaliekam. Protams, kad ja mēs ņemam hokeju, pa ko mēs runājam, kā var fiziski viņš būt labāks vai konkurencē spēcīgāks viņš var būt, ja nav hokejā Latvijas čempionāta. Protams, Zviedrijā ir... Tur ir sešas līgas. Jā, tur ir sešas līgas, un tāpēc viņiem ir kur konkurēt, un tie labākie savācās pie labākiem. Mums ir čempionāts, viņš ir tie, kas grib piedalīties. Tie, kas negrib, tie jau ir Amerikā studē un mēģina savu turienu ķepuroties ārā. Ja? Ja mums būtu vietējais čempionāts spēcīgs un, teiksim, tur būtu divas, trīs līgas, nu, tad mums būtu cits skats un mēs runātu pavisam citādāk. Vai mēs esam fizikas spēcīgāk vai ne. Mums nemaz nav, kur savā valstī uz kā fonu salīdzināt to. Un tāpēc, kad mēs nokļūstam elite A grupā, protams, tad mēs saprotam, ka wow, tur ir ātrum, tur ir... Pacel galva, tu viņš jau ir aizslidojis uz citu pusi vai ripi jau pavisam ir pie trešā spēlētā. Ja? Tāpēc viss ir atkarīgs no iekšzemes čempionātiem. Vienalga, es domāju, tas ir futbols, basketbols vai hokejs. Cik spēcīgs ir iekšējais tas čempionāts un kāda tur ir konkurence. Ja? Ja viņi ir vienkārši, nu, mums ir jābūt čempionātam, tāpēc viņš ir, bet tur. Tur ir rezultāti spēlē, nu, 2-12 hokejā zaudu. Vai var tas, kas divus golus iemet, baigi progresē? Nu, mēs neesam fiziski gatavi. Tāpēc te svarīgi ir iekšā valstī, lai mums būtu mēģināt, lai mēs visos sporta veidos mums ir konkurētspējīgi galvenie čempionāti, teiksim, tās ir saucamās virslīgas, vienalga basketbolā vai hokejā. Un tad jau apakšā veidot atkal jauniešu līgas spēcīgām, tad mums arī būs. Bet, protams, mums ir maz finansiālo resursu, mēs visi varam savu haļu vai vēl kaut ko, nu, un tā tālāk. Ja vēl paliekam nedaudz pie tās fiziskas sagatavotības, esmu arī dzirdējis, ka tā jūsu paudze bija tieši fiziski spēcīgāka, ka viņi varēja tā kā vairāk izdarīt nekā tie, kas ir tagad, jo arī tagad ir vairāk kaut kādu faktoru, kas var to jaunieti novirzīt, tur tas pats fast foods, kas varbūt agrāk nebija tik izplatīts. Cik jūs redzat to atšķirību tieši tā fizisko sagatavotību jūsu paudze un tiem jauniešiem, kas ir tagad? Nu es tagad es varbūt ņemu to mazāko, ja, kur es arī tur iekšā spiedalījies, teiksim, tas saucamais tur 6, 7, 8 gadi, un ko mēs runājam, tā mūsu paudze, teiksim, šī paudze ir jātrenē, lai viņi mācētu pārliekt 20 pār centimetru barierai pāri. Tad tai paudze viņi nebija jāmācas, atvainojas, tad bija... Ko es nosaucu, ja jāmāk bija nozakt ābols vai bumbieris, tātad, lai viņu nozaktu,
Tajā laikā tas bija normāli, ja? Lai viņu dabūtu sev vēderā, tev bija jāpārlien pāri žogam. Bet ja tai žogā tu pārlien pāri un tu dzirdi, ka tur sāk skriet suns riet, tad tev maksimāli ātri bija jātiek žogam pāri apakaļ. Ja mēs ņemam pagalmos tajā laikā, nu, nebija pagalma pilna mašīnām, pat nerunāju par fast, nu, ko tu gribēji pieminēji, fast food un tā tālāk. Pagalmos varēja redzēt bērns, kas spēlē pa ziemu hokeju. Vasaru viņi spēlē futeni, plus es nezinu, tur ar nūjām met pa bundžām un to nūju tev sit pa kāju, lai netrāpīt pa kāju, tev ir jālēs. Tātad bija spēles, kuras tai laikā, ja viņas tagad iedod šitiem jauniešiem, nu, visdrīzāk mūs apcietināt policiju un pateikt tev, tā ir nu, vardarbība, ka bērns spēlē tādu laukā. Ja? Tāpēc tajā laikā viss bija, par to nemaz treneri nedomāja, kad ir jāmāc bērns pārlēt 20 cm pār barierēju. Tad bija visi tie dzīves apstākļi vēlreiz lekt, skriet, aizmukt, noķert, nogulties, noslēpties. Tagad tu slēpies, mums jaunietis, kur slēpjas, ieiet mājā, aizslēdz durs un ieslēdzot gadžetu, datoru vai televizoru, un tas viņa apmiera, viņš ir noslēpies, vai viņš ir pavadījis laiku, un viņš domā, ka viņš ir, kamēr viņš sēž gadžetā un aiziet, ka mammiņa pasauc paēst, viņš ir jau noguris no tā. Bet tad vēlreiz tajos laikos, nu, paēst, nu, nevarēja koki iedzīt vecāki, ja? Jā, jā. Te logs te vai ir vaļā, tagad tas nav iespējams, tur Viktor pa visu rajonu un tev jāiet mājā, tu nē, tu negribi. Jā, jā, tāpēc vēlreiz tā pati dzīve mācīja, teiksim, tev izķeparoties, palikt pašam gribot, negribot, fiziski spēcīgi, pat ja mēs runājam tās pašas meitenes, nu, tajos pašos laikos, tu izejot no skolas, no treptelpas vai no autobusa, tu redzēji meitenes spēlē, es atceros tās gumijas viņas lēkā. Jā, tāpēc tagad tu tādu neiet, tagad tās gumijas viņas spēlē telefonā. Un tad viņi rāda, ot, man ir cipari, man ir tik lecēni. Bet tad vēlreiz tas viss tā dzīvu piespieda un treneriem nebija jādomā par to. Un tad arī nebija zināšanās treneri tik spēcīgi, kā tagad viņi ir. Tur dzīve jau viss nolika to vēlreiz, ka tu pats negribot, tu dzīvē attīstījies vienalga sportā un tā tālāk. Ko mēs varam izdarīt jūs kā treneri, mēs kā vecāki, lai, teiksim tā, lai situācija nekļūtu vēl sliktāka? Vismaz es taču tagad nedzīšu savu bērnu, tur, lai viņas ir dodas tur uz ok abolus kādiem bērnām. Nu, tas skaidrs, ka te pirmais, ko es arī pieminu, tas ir, nu, mums ir jāpielāgojās dzīvei un viņi vēl būs vēl drausmīgāki. Nu, tādā ziņā, ja mēs tagad 20 gadu apakaļ pateiktu, ka tagad būs tikai hotdogi un pizzas un nevienam nekas neinteresēs, nu, mēs laikam tur smietos. Tad es domāju, tā paudze vēl, kad viņiem teiks, mēs bērnībā sēdējām 15. iPhone'ā, tur jau būs, nu, es nezinu, tur rokā tev iekšā sistēma, ja, un tad tur mazbērni teiks, tu 15. iPhone'ā sēdē, nu, tāpēc mums tam ir jāgatavojas, ko mēs varam mainīt, nu, protams, pirmais jau jāmaina, ja mēs runājam par sportu, nu, tas ir jābūt valstiskā līmenī un, tomēr tās vienalga finansējuma vai dotācijas sportā viņām jābūt ir lielākām, tad, lai mēs, ko es saku, lai mēs mācam tā 20 cm barierai pārkāpt vai nu pārlekt pār to bērnu. Ja viņas, kā mums tas ar to sportu, diemžēl ir dotācijā arvien mazāk un mazāk, nu, tad nevienam nebūs interesi, tad es varu iedomāties, kas mūs sagaida tur, tad mums valstī sporta nebūs vispār. Pie manas ciemos bija arī basketbola treneris Kaspars Mainieks, un viņš minēja tādu situāciju, ka viņš pats redzējis gadījums, ka cilvēks tur tiek līdz nosacītu 14 izlasē, bet viņš neprot pareizi skriet.
Vai tas barjeras, ko jūs pieminējat, tas ir trakākais, ko jūs redzējāt, vai ir bijis arī kaut kas vēl trakāks? Nu, nē, nu, protams, nepareizi liekot starta soli vai to pašu pietupienu, nu, tas izskatās jau komiski, kad tiešām, ka bērns nemāk pietupienu taisīt. Nu, cilvēreiz mūs, kamēr mēs augām, mūs tā dzīves, tas, nosauks viņu, dzīves stils bija, nu, ja tev nedeva tur mamma liela gredzena pa kaklu, ja, tad, nu, tev tur, tur es nezinu, treneris vismaz teica, davai, tur 20 pietupienu, tas bija, nu, tu darīji, tagad mums ir, ko mēs sakam, kājas tā kā pīlei, kas ir aizliegts, protams, ka tam ir kosmos jāpievērš uzmanībā. Atkal te ir viss, ko es runāju, te ir viss vienā kamolā, ko teica treneris vai, nu, ne tikai problēma, teiksim, barjeras vai vēl kaut kas. Mums pat valsts, teiksim, mums ir jātājas grupa, lai tu varētu saņemt algu, teiksim, tev ir jābūt 18 bērniem. Kad tai laikā, nu, tu nebija, un bija tev vai no 12 vai 18, tam nebija nozīmes, tu varēji pievērst vienalga. Tagad mēs ņemam jau sportā vienalga ko, mēs jau, kā tas, ne, tas nav ne mans joks, viņš jau sen, jau treneri redz, ir sievietes stāvoklī, viņi jau ejam klāt. Jūs negribat nākt, jūs bērns tur uz futbolu, vai hokeju, florbolu, pierakstamies jau rindā, kāpēc, lai mēs varētu valsts izpildīt. Tāpēc mēs treneri citreiz domājam vairāk jau nevis par to, kas lai būtu, ko mēs varētu ieguldīt, bet lai mēs varētu izpildīt to prasību. Ja tur, kur mēs strādājam, mums saka, ja tev draugs nebūs grupa, tu nevar strādāt. Un tad sanāk, ka dažam lietam tā kā formāli ļoti. Protams, tad mana galva vai kādam trenerim galva ir aizsistā, tāks, man taču vajag grupu, okay, es tad iešu tur kaut kur pierunāt vienalga, kā tur un to bērnu kaut ko, lai man būtu kaut kāda grupa, ja? Tāpēc mums arī, mēs esam treneris, mēs iesākām vai kā treneris, ko tu dari, vai pērkons tur sociālos tīkls, formu mazgā, formu saliek, formu novāc un tā tālāk. Protams, ka mums ir vajadzētu, tev ir savus darbs, tu esi treneris, tātad tev ir jātrenē. Viena no problēmām ar tiem jaunajiem sportistiem ir vecāki, otra ir aģenti. Cik tas ir aktuāli tieši jauniešu futbolu Liepājā? Nu, tas tā jau sen ir problēma un atkal aģents nevar pierunāt vienkārši jaunietu 14 gadu, pārnākt klāt, klausies aģents, davai parakstu nevar. Protams, ka tur ir ieinteresēti atkal vecāki. Vecākam pazvan aģents, ko viņš stāst, jūs dēls būs miljonārs. Bet lai viņš būtu miljonārs, kas viņam jāizdara, viņam jāparaksta ar mūsu aģentūru. Vecāks, protams, ka viņš tam tic un viņš to dara. Lai saprastu, teiksim, futbolā, tagad mēs esam labāk paši esam novērtējuši, lai mums būtu aģentūra, kuri tiešām aģentūra strādā nevis, lai tam aģentam būtu labi, bet lai būtu labi tam jaunietim, sportskolai, akadēmijai un aģentam. Tātad viņam nav uzdevums vienkārši kaut kur viņu ārzemēs iebāst. Kas viņa tālāk būs? Nē. Bet lai viņš viņu tur iekārto un lai tālāk viņš viņu ved, lai tālāk viņš viņam palīdz, viņš attīstās tur, tad lai viņš tālāk tik vēl uzspēcīgāk. Tāpēc te ir svarīgi vēlreiz no paša aģenta, bet atkal iztaisīt vai uztaisīt vispār ātro vecāku. Un tad vecāk tam tic, viņš būs miļon, viss viņam ir aģents, tātad viss ir viņš vēl foršāks futbolists. Nu, tā nav, bet, protams, tas arī traucē sākās tam pašam futbolistam, kad viņam jau tur 16, tad viņam, nu, tu glītās, tu brauks, viņš gaida, un viņš netiek. Tas viņam arī var kaut kur visu to sabendēt. Mans uzskats ir, nu, tam aģentam ir jāuzrodās tad, kad tas futbolists ir pierādījis kaut ko 16, 17 gados, nu, viens, divi, kas var pierādīt.
Domā vairums, daudzums, kad viņi jau ir pierādījuši, kad viņi jau ir visi sasnieguši. Mans uzskats Latvijā, ko mēs runājam, tu var pierādīt, ja tu esi ticis čempionātā virslīgā. Ja tu esi ticis virslīgā, tas nenozīmē, ka tu vēl esi pierādījis. Tev ir jāsāk spēlēt virslīgā. Mums, es jau esmu virslīgā. Tātad es esmu jau forši, es esmu viss māk. Un tad pusgads paiet un viņam virslīgā saka, sorry, tu konkurences neizturēji, ej apakaļ uz turieni. Viņš atnāk uz apakaļ uz zemāk pakāp. Galvā viņš domā, ka viņš ir forši, ja viņš tur ir bijis pusgadu, bet viņš pusgadu nav nospēlējis nevienu minūti. Un tas viss ir vēlreiz aģentu iesaistīšanās, vecāku iesaistīšanās. Tāpēc bērnam, ko arī es gribu, viņiem ir jāsāk pašiem pieņemt lēmumus, vai ir pareizi, vai nē. Es vienmēr viņiem saku, jūs varat atnākt man paprasīt, vai es neteikšu nekad, ne, nevajag to aģentu parakstīt, vai nē. Bet es mēģināšu pateikt, kad to darīt un kāpēc, vai vajag, vai nevajag, bet lēmums viņam ir pašam jāpieņem. Tāpēc nav vecāku čats, lai viņi sāk paši pieņemt lēmumu, mācīties dzīvē, jo lai neizdarot vēlreiz kaut kādas muļķības, un tad aģents viņu aizveda, tur neviens pa viņu neinteresējās. Tad tas puika pazūda tur pēc 10-9 mēnešu pēc gada, un viņš nav, pa viņu viss ir aizmirsuši. Darbs Krobiņā, darbs futbola akadēmijā. Cik tas stundas kopumā dienā jums sanāk pavadīt futbolu? Jo gan jau arī kādu spēlīt paskatāties, cik pa laikam? Nu, ir, protams, ir dienas, tiksim, tagad sagatavošanas posms, ir čempionāts. Nu, ja tu brauc čempionāta nogriezlī, nu, tur braucot visu dienu, tur apakaļ ir uz Daugavpils, visu dienu ir, jā. Bet ja mēs ņemam tīri darbā, nu, tam tas darbs varbūt, jā, tas nav, kad tu atnāc, ka es bugalties un es tikai ar cipariem nodarbojos. Viņš ir, ko es teicu, tu sagatavojies treniņu, tu novadi treniņu, un tad tu pats ar savu vienalga treneru štābu, tajā ir vai nu divi vai četri cilvēki, tu vēl pēc treniņa to stundu vismaz apspriedi, vai kas tev nesanāca, vai kas, kurš, teiksim, sportists izskatījās šajā treniņā sliktāk. Tad tev jāuzina no viņa dienas laikā nākošās vai vakara, kāpēc viņam tas notika. Vai nu ir, vēlreiz ir, spītīgi viņš nāk, tev ir treniņš, nu, sešos vakarā, viņš bez trijām atnāk sešos, un viņš ātri pārģebjās, un tu viņu māci, tur trīs mēnešus ar viņu runā, komunicē, ka tev jāatnāk ir vismaz 25 minūtes ātrā. Un paiet trīs mēneši, un viņš to nevar uztvert. Un tāpēc saka, tas darbs, nu, viņš, tu no rīta piecelies, jā, man nav jāceļās, izņemot otrdienas, ceturtdienas, tur sešos no rīta, lai astoņos sāk darbu. Es varu aizmigt divos pa nakti, bet piecelties desmitos. Un tad es zinu, ka man treniņi vienmēr, principā, ir vakarā, ziemas periodā. Tad tu arī pieceļoties tur desmitos un vienpadsmitos jau vai no stadionā, ofisā vai sēžot mājā, gatavojoties treniņu plānam. Un tad tā diena paiet. Nu, protams, tu atrodi laiku. Mums arī sportistiem, mums nav tā kā ofisa darbiniekam sestdien, svētdien brīvs. Ja, mums var brīvdien būt vienreiz divās nedēļās, un nu, tad tu izmanto viņu ar ģimeni, un, protams, kaut kur tajā darbdienā, kad tev ir, nu, ja tev ir trīs stundas it kā, un tu var ar sievu aizbraukt līdz veikalu un palīdzēt viņai atvest tos maisus, nu, tad to dari, bet kopumā pirms laika es tajā procesā. Vai pēc pagājušā sezonas sanāca arī atvaļinājumā aizbraukt? Nu jā, es mēģinu, principā, katru gadu, teiksim, atslēgties no futbola, no sporta. Es braucu atpūsties un atkal es izvēlos atpūtu tādu, teiksim, slink, kā es viņu sauc, slinko atpūtu. Tas ir tad, es braucu, es esmu pie jūras, es esmu guļu tajā krēslā, ļežakā, un es aizēju pāēdu pusdienas, brokās pusdienas vakariņus, un es numuriņā. Tāpēc
Nevis staigāt kā turistam vienalga pa pilsētu un nostaigāt dienā tur 25 km soļojot, tad priekš manīm tas ir nogurums. Es gribu pilnībā izslēgties un, protams, es katru gadu izmantoju atvaļinājumu. Lasīju tādu jūsu frāzi, ka jums bija vairāk piedāvājumi no virslīgas klubiem, teiciet jūs, bet uzskatu, ka ar savu ieguldījumu un tevu šeit, tā kā varbūt nodērīgs šeit, pat vēl nebūdams virslīgā. Vai tiešām nebija vēlmes kaut kādā brīdī doties uz virslīgu, tā ir nozīmē, lai domātu tikai par to vienu komandu, tikai par trenēšanu, ne par ko citu? Tur jau ir tas stāsts, kad izvērtēju tās situācijas, kur ir piedāvājums, es sapratu, ka es tur nebūšu tikai treners. Tur jādara tie paši papildus darbi un, teiksim, neviens no tevīm atbildību nenoņems, sloga nenoņems, un, ja tu esi uzņēmējs, tev būs jādara. Tāpēc liekoties mēģinu vienmēr, kad es pieņemu kaut kādu lēmumu, nu, uzlikt to tā uz svariem tomēr un likt tomēr, lai ir tas līdzsvars un pat jā, lai mājas vienmēr uzvar. Tāpēc, protams, ja tas būtu tur super Latvijas profesionāls piedāvājums, nu, visdrīzāk es pieņemu to lēmumu un dotos prom, bet saprotot, kad es nomainīšu darbu vietu pret darbu vietu, bet tā būs tikai augstākā līga. Un, protams, kad man daudz draugu nevar būt, bet tad labākie draugi, kas vienmēr saka, vai, nu, tiešām man tagad uzdevu jautājumu, tu negribi būt virslīgs treners. Bet atkal svāri rāda man to, kad es nomainīšu vienu pret otru. Bet, tikai citā pilsētā. Jā, bet ko es liku savos vārdos, ka es varu dot vienalga vairāk, vienalga tā ir pirmā līga vai akadēmijas darbs. Es būšu mājās un atdošu, teiksim, savus pilsētas labā to pats. Es būšu blakus ģimenei, ģimene būs blakus man. Es varbūt būšu mazākā stresā, nekā es strādājot virslīgā, teiksim, komandas, kur cīnās par izdzīvošanu vēl kaut ko, un tas pats jānovērtē aizbraucot tur, nu tev nevienmēr visur var sanākt. Un paies 3 mēneši, tev jānāk apakaļ, nu dodiet man atkal darbu, es tur aizbraucu tagad viss, es tagad nāku. Nu, protams, nē, jāsaprot arī dzīvē, nu, lai būtu stabilitāte un darīt to darbu, kurš tev patīk un kuram tu var dot, teiksim, maksimāla atdeve, ja? Ja aizbraucat uz citu pilsētu, nu, tu neesi tur nevienam vajadzīgs. Tu dzīvo pats, tu ķepurojies, tev pašam pateiks, tā, tev ir mašīna, nu, tad vēd bums, tagad treniņš beidzās, vēd reku, tev ir noilīgāds dzīvoklis vai tur bāzē, tur pie viņas, no rīta tu atbrauc tur uz citu stadionu, gatavo, tomēr te jāskatās viss tas infrastruktūras pieejamība, vēlreiz komandas līmenis un tā tālāk. Vai kopš grobiņas iekļūšanas virslīga jūsu darba ikdiena ietilpst arī kaut kāda skautošana, kaut kādu potenciālu kandidātu skatīšanas, vai tas kodols principā ir skaidrs un tur nekādu lielu papildinājumu netiks veikt? Nu, pirmais jau atkal tas viss mums atdurās finansējumā, bet mūsu tā filosofija ir svarīga. Tās finanses nav, tad man dot iespēju, pirmkārt, tas ir tiem čaļiem, kas ir spēlējuši Liepājā vai piedzimuši Liepājā, un viņi vēl nav līdz galam sapratuši, vai viņi tomēr to futbolu beidz, vai tomēr viņi spēlē. Un tomēr, ja mēs ņemam grobiņu, tie džeki, kas izcīnīja vietu virslīgā, nu, protams, man jau kā trenerim viņi to darbu ir izdarījuši, man primāri ir jāskatās no viņa skatu punkta. Tad, ja viņi ir ar mieru spēlēt, vienalga tās varbūt finanses tur minimālā alga vai viņas nav, bet es došu viņam iespēju, nekā es ņemšu, teiksim, leģionāru atbraucēm tā tālāk. Tātad ir savējie, vai nu tos, ko es nosaucu, agrāk viņi ir spēlējuši, bet viņi šobrīd ir palikuši bez darba, bez iespējas kaut kādas.
Tad es viņu, protams, paņemšu, lai viņš ir pie manīm, trenēsies savā pilsētā, nesīs labumu, un vasarā varbūt tas viņam palīdzēs iekārtoties kaut kur citur. Protams, ka mēs primārais dosim iespēju tādiem futbolistiem un plus tiem no akadēmijas talantīgākiem, lai mūsu akadēmija redz, ka viņi var iekļūt arī virslīgas komandā. Vai šajā gadījumā ir pamats runāt arī par kaut kādiem leģionāriem, vai tomēr tas sastāvs būs tikai no Latvijas futbolistiem? Nu, es neizslēdzu, varbūt, kad leģionārs atkal kāds var būt, jo mums futbolā, tomēr, futbolā ir, es saku, aģenti, kuri ir gatavi maksāt paši futbolistam algu un nosaikt, teiksim, viņam dzīvošanu. Tātad klubam tas neizmaksā neko, un ja mēs nevaram, teiksim, primāri, ko es teicu, savākt savus tieši Liepājas apkaimes futbolistus un nokomplēkāt, teiksim, 20, lai būtu konkurents 20 futbolists, nu mēs nevaram ar 14 būt. Protams, tad mums no kaut kurienes, nu, nomināli, kādas četras mēs no akadēmijas viņi nebūtu pelnījuši, bet viņiem dot to izjust to gaisu, to atmosfēru, ja? kas tur braukt autobusā uz spēlēm, varbūt viņš netiks pie spēlēšanas, bet lai viņš ir. Un, protams, ja tur būs kāds leģionārs, kurš mums nekaitēs pašiem, lai mums kaut kāds finanses uz viņu ir jāķērnā un tā tālāk, jo es uzskatu, tad aplamība ir ieguldīt, nu, teiksim, naudu lielu leģionārā, un viņš pēc gada vai pēc pusgada aizbrauc prom. Ja, tad labāk, lai, ja man ir tā nauda, es viņu mēģināšu dot mūsu audzēknim vai Latvijas, teiksim, iedzīvot, lai viņš to naudu atstāv vismaz tev, un varbūt viņš nopirks sev dzīvokli vai vēl kaut ko skars. Tā ir tad mūsu, tas mūsu redzējums. Ja? Tas pats arī Jelgava piemērs ar tā pērkona un tā komanda, ko viņš daudz gadus veida. Protams, viņam nebija tur uzbrucējis, ja, no Nigērijas vai kur, ja. Viņu paņēma, bet viņš nes auguļus, viņš pelna 11 metrus, ir gols un tā komanda aizsargāja, bet viņš uzbrukumā tur ir jaudīgs, spēcīgs, ātrs un viņš nes pienes. Un, ja man tāds spēlētājs būtu, nu diez vai es no viņa atteiktos. Pagājušā sezonā komanda sāka, tur bija 6 uzvaras pēc kārtas un pēc tam bija 1-5 pret RFS. Vai tas varēja teikt, ka tas klupiens nāca varbūt tieši laikā? Tā nozīmē, ka nu, spēlētājs saprata, ka nevis ir tik forši, ka varētu likties, jo tas uzvaru sērijas mēdz arī tā, ka nedaudz iemīdzināt varbūt. Nu, es neteiktu, ka viņš mūs iemīdzināja, viņš otrādi deva tādu, teiksim, bailes, nē, viņš deva tādu drusku tādu spiedienu, plus tajās 6 spēlēs mēs nebijām golu nevienu ielaiduši. Un tātad tā komanda mums spēlēja, teiksim, ja iepriekšējos gadus mēs tur varējām spēlēt, nu ir nu, 4-0 vadībā, nu tad mēs skrienam tur vēl uz priekšu, lai vēl tur 2-3 iesist, nu iestīs mums 1-4-1, tad tagad viņi strādāja tā komanda neliela aizot no katras spēles, to 1., 2., 3. to golu, sāk strādāt ļoti daudz aizsardzībā, un ne jau tāpēc, ka treneri to gribēja, bet tāpēc, ka viņi jau gribēja neielaist to golu. Un tas tāda radīja spiedienu, un principā tas 1-5, es domāju, tur sakrita nu, visi faktori, kas var būt tur veiksmīgi, neveiksmīgi, un varbūt labi, ka tā ir, un varbūt arī slikti, ka tā bija. Tur sakrita viss, tur sākās spēle, es atceros, mēs savos vārtos 3. Minūtē, tur 7. Minūtē 0-2. Tad it kā mēs tur kontrolējam visu spēli, un tai spēlē bija Mārs Verpakovskis sēdēja. Un viņš runāja, viņš saka, ka mēs 2-1 bija, nu bijis nenormāls spiediens, bet mēs sitām pa pārliknī, tur tukšiem garām, un viņš pēc spēles mēs runājam, viņš saka, kā jūs nospēlēt? Saka, 5-1 zaudējam. Es domāju, ka jūs vinnēsiet to spēli. It kā vēlreiz tur 0-2 mēs nonāko, tur baigais spiediens bija. Nevar iesist un viss. Mēs puslaikā tas divciņas, visas bumbas vienmēr atlec citā krāsā. Mēs vēl
visas spēles spēlējam zilā formā. Tur mēs atbraucamies jaunajās tādās mentolas zaļajās spēlēm, pretnieks zilajās. Man tāda sajūta bija, ka viņi domāja, ka mēs spēlējam zilās formās un pretniekam atdot tās bumbas. Tāpēc saka, tur sakrit viss tā un puslaikā es viņam saku, nu, te var redzēt, ka tā veiksme nav, nu, sportā tu jūti spēles laikā, kad tā veiksme, ko es saku, parastās bumbas, kur ir divi cīņi, mēs cīnāmies, un viņi atlec nevis pie mūsu komandas spēlētāji, bet vienmēr pie pretinieka. Vienmēr pie pretinieka. Tad tu saproti, ka tev vajag vēl vairāk to cīņas par, un puslaikā visu izrunājām, mēs izgājām atkal, mēs tur aktīvi 7 minūtes spēlējam, spiežam, un pāriet pār centram, bams, 3-1. Pēc 3 minūtēm bams 4-1. Nu, tu saproti jau, kad viss jau ir zaudēts, protams, tur noņēma uzreiz līderis, lai vēl nav tas, ko es saku, it kā viss tajā spēlē bija sliktais, labais iekļauts, lai vēl sarkanās kartiņas nav, lai nav nesākās tas psiholoģiskais tas stress un nesākās nervozēt. 5 maiņas var taisīt, es 5, teiksim, līderis noņēmu jau, es sapratu, ka te labāk pasaudzēt un vai var teikt, ka tas bija labi, ka tu zaudēji 5-1 vai ko sapratu, mums ukraiņu vārdsargs bija, nu viņš arī ir, ko es pamanīju tā nebieži to ievēros, vienmēr, kad komanda zaudi 5-1, nu tur vārdsargs tur vai aizsarg, viss tur psiho pēc spēles kaut ko tur mēģina ģertuvē salauz tās dusmas, viņš mierīgi ienāca ģertuvē, viņš mierīgi, viņš saka, viss spēle beigusies, gatavamies nākušai. Nu, mēs zaudētu 0-1 vai 1-5, tik un tā to esi zaudējis, bet viņa reakcija uz to bija tik mierīga, viņš zināja, ka viņš ir izdarījis visu, ko viņš varēja, kaut gan viņš ielaida 5 golus, tas liekas, nu, tas pa daudz ir, bet viņš darīja viss, lai neielaist tos 5, viņš tur glāba vēl un tā tālāk, viņš saka, viss, mēs gatavojamies jau nākušai spēlē. Un tas tāds varbūt tas viņa arī mierinājums un deva, vēlreiz saka, tajā spēlē bija daudz labu pamācību pie slikta rezultātu un vēlreiz tur, mēs tā analizējot to visu, tur sakrita visu. Var teikt, vai tas bija labi, ka tas bija, nu, gribas teikt, ka nav tas labi. Varbūt tas arī bija labi, tāpēc te mēs atkal minam par fizisko sagatavotību. Ja? Tu zaudēji 1-5, varēja pateikt, nu mēs nebijām šajā spēlē fiziski vai psiholoģiski, tas ir viegli pateikt. Te mēs mēģinājām ņemt no zaudējuma tādu sakritības vai analizējot, kādas golus mēs ielaidām vai kādas mēs neiesitām. Un te laikam tam bija lēmts tā visam izvērsties. Nu, laikam jā, bet nu tas atkal, tas tā, vienmēr, kas sēž pie mikrofona vai kameras galā preskonferences, viņš var teikt jebko mierinot sevi, jā, ja mēs tomēr to nevienmēr visu to globālu un iedziļinās un pasaktēji mikrofonā vai kameras priekšā labāk. Tā kā viņam patīk, tas ir mūsu iekšiena, mēs tiksim tur paši vai nu atjokojoties, nu labāk. 4 reizes, 1 reizes 1-5, nekā 4 reizes 0-1, ja. Tas, es saku, tas nebūtu arī, nu, mēs tur 0-1, ja pat zaudētu, es domāju, mēs varbūt viņu uztvert tāpatās, kā arī 5-1, ka mēs zaudētu, es domāju. Tas tāpatās būtu priekš mums sāpīgi. Vai taisnība, ka treneris jau pirms spēles pēc kaut kāda body language var saprast, kā varbūt šodien nebūs tā veiksmīgā, tomēr pēc spēlēt? Nu, ir daudz ir, kas jau pasaka, citreiz iesildīšanas laikā, ja? Tur var redzēt to ķermeņa, ja, to kustību, vai nu, tās abas komandas vienā pusē, viena otrā, un tu redz, tavu komandu tur skatās uz viņiem, nu, tiem šodien tur nav sastāvs. Vai nu, es tur dzirdēju, viņiem tur jaunieši šodien spēlēs, nu, tad mēs jau it kā esam vinnējuši. Jā, tu to spēli pēc tam vini, bet tu viņu tā izskrāpējot viņu, teiksim, ja par tev labāk būtu viņu zināt, ka tur ir tie visi spēlētāji, tad viņi ir noskaņojušies. Protams, kad ir spēle, tādas spēles, ka tu jau saproti, ka ir grūti, un tad ir jāatrod tādu vārdu atkal, bet viņi nevis skarbi, bet varbūt tas tai tonī un tas jāatrod tie vārdi, kurus tu neizmanto katru. Pirms katras spēles, tad tam ir jābūt kaut kam citam, lai viņš tā
Jo, ja tu runā vienu un to pašu, nu, viņi dzer to jau pirms spēles, tur 5-7 minūtes kārto, tur savus bušus, viņi nemaz nedzird, ko, tāpēc, ka viņi jau zina jau to visu. Tev ir jāatrod tie vārdi, lai būtu op, kaut kādas jaunas frāzes, un tad viņš pārslēdzās, un tad tu redzi viņa acīs, ka viņš ir pārslēdzies. Un tie jāatrod kaut kādas jaunas frāzes un jāiemet tur, viņas var nebūt saistīts vispār ar futbolu. Lai tu redzi, ka viņš ir pārslēdzies, viņš hop, šeit ir kaut koši jauni, saka. Nu, tīpā, tā viņš visu laiku, nu, visu laiku, nu, daudz, ko tu neizdomāsi, ja tu esi domāju, to jau kur pateiks, tur hokejā, futbolā, trenerī, basketbolā. Tev tajā momentā jāatrod viņam, tu runā pa futbolu, pa, sarkanu gaismu, kādu sarkanu gaismu, tad viņi sāk meklēt kaut kādu sarkanu gaismu, un tu saproti, ka viņš ir, restartējis, ka viņš tev kaut kur dzird. Un tāpēc tur ir tās frāzes, vēlreiz, kas pat nav saistītas ar futbolu vai ar sportu, bet kaut kas ir jāatrod viņiem tāds. Vai gadās kādu frāzi arī tā nozāka kaut kur no filmas, no seriāla, vai tas tiek izdomāts tieši tajā konkrētā brīdī? Nē, ir, protams, vienalga, jā, tas vai no cik treneri izsaukums vai filmas, bet mēģinot drusku pārveidojot to, protams, ka tu mēģini vilkt uz futbola pusi, tad it kā no filmas tas piemērs, bet tu viņu mēģini tā kā futbola situācijā ielikt. Nu, jā, tas tāds ir jāmeklē un tāds ir viņiem jāpaziņo, jāstāst un tā tālāk. Ļoti kā čempionu ir grūti, ar kurā līga un arī Latvijas pirmā līga nav izņēmums. Cik bieži jums bija jāstrādā tieši ar to psiholoģiju, lai kuršiem atgādinātu, ka mēs vēl cīnāmies, mēs vēl neko neesam uzvarējuši, vēl tā kā viss ir priekšā? Svarīgākais posms bija tas, kad, ja mēs ņemam pagājušo gadu, tas, kad mēs tādu ilgu nogriezni gājām visu laiku, es sauc par komandām skants, kas cīnījās tur Rīga, neņemot vienalga, pat viņu varēja būt priekšā, kad mēs visu laiku esam aiz skants, vienalga tas bija viens punkts, bet mēs ilgi, mums bija jāvēl tad jānoskaļo. Un mēs ar štābu to, protams, sapratām un jutām, svarīgi bija mums nonākt vismaz uz punktu priekšā. Mēs visu laiku bija tas, ka mēs nedrīkstam, bija viens punkts, mēs nedrīkstam atpalikt uz četri. Tātad viņiem būs iespēja priekš kļūdus. Mums var jāturās visu laiku, cik tas ilgi neiet. Jā, ja mēs atpaliekam, tad mēs varam viņiem nu, dot kaut kādai pielaist kļūdu. Tāpēc mums bija svarīgi, lai mēs, tas viens punkts ir, lai viņš ir. Ir divi, lai viņš ir, bet nedrīkst, lai viņi būtu četri. Tāpēc mums bija visu laiku jātur komandu tonusā un viņi arī to saprata un viņos varēja just, ka mēs viņiem tur tajā astē sēžam. Ja? Un svarīgi bija tas, lai mēs tiktu apdzīt kaut uz punktiņu konkurents, un tad, lai konkurents izjūtu, kas tas ir iet ilgi, un kā tas arī beigās parādīja, kad nu, viņi ar to neizturēja to spriedzi, kaut gan vēlreiz. Es pat nedomāju, ka čempionāta sākumā, teiksim, mums radīs tā skans tik ilgi to pretestību, ka mums būs visu laiku jāatdzinās pakaļ. Bet tikko vēlreiz tas notika, un pats galvenais tas notika, mēs viņus apzinām tajā brīdī, ka mums bija savstarpējā spēle Liepājā, un nu, tad principā varēja pirmspēles sapulces netaisīt un neko. Tu ieejot tur ģertuvē, tu zini, kas tur ir un uz ko viņi ir gatavi. Nerunājot pēc spēles, tur tie prieki. Un svarīgi bija tas, ka mēs viņus apzinām, apspēlējot viņus. Nevis viņi kaut kur kļūdījās, bet mēs viņus apzinām. Jā? Un tad otrs posms laikam bija, kad mēs viņus apzinām. Un tad mēs aizbraucām, bija nenormālais augstums jau čempionāta beigās ar Olaini. Nospēlējām 1-1, mums sākās traumas, mums vārdsargam apendicīti izgriez, tad mums vienam kuņģis operēja, tad vienam kāja laust, otram trauma krusteniskās vai meniskās, nu, tie cilvēki nav, resursi nav,
Tie spēlētāji saprata, un tad mēs nospēlējām 1-1, un vakarā tieši aizbraucot mājās, tur, man liekas, 5:00 spēle bija, jā, un viņi skants 7:00 ar Valmieru spēlē. Un tad Valmieru dublieri viņus apspēlēja, laikam viņi, vat tur tā problēma, par ko es stāstu, viņi laikam neticēja, ka mēs jau varam kaut kur pazaudēt punktus. Viņi jau bija, teiksim, zaudētāja pozīcijā, kad viņi, nu, domāja, nu, visi viņi mūs apzina, tagad mēs viņam iepriekšējo kārtu zaudējām, nu, visi viņi neatdos. Pēreku bija viņa iespēja, bet viņi nebija tam gatavi, par ko es runāju, kas mums bija visu laiku svarīgi noturēt, lai mēs esam gatavi atpalikt uz to punktu, nevis uz 4, lai mēs turamies. Un viņi zaudējot Valmierai, nu, skaidrs, ka tad jau... Tad tas pārsvars palika, tās spēles jau palika mazāk, un tad jau tur vairāk jau jāspēlē bija teiksim, uz rezultāti, tā pieredzīt vienalga, kad mēs spēlējam ar Leisgala komandu, bet tur svarīgi pa vienu vairāk iesist un neielaist. Tā kā, tur jau bija vienkāršāk to visu kontrolēt. Sākumā pieminēja to, ka ir svarīgi zināt, ko tie jaunieši tagad interesēs, vai varētu ar viņu komunicēt. Vai varam runāt, ka ņemot vērā to, ka grobiņa iekļūt virslīgi, vai atrast to veidu, ka komunicē ar tiem jauniešiem, viņi jūs labi saprot un... Nā, nu, atkal, te ir daudz iesaistīta persona, nu, teiksim, spēlētāji, tas nav, jo mēs, es neesmu tenisa treneris viens uz vienu, kad tas būtu vieglāk, jā. Ja? Nu, es tad piemēru, nu, ja mums bija atvaļinājums pusotra mēnesi, un es tā komanda mēs savācamies, kā piemēram tagad stāst šogad svaigu. Un tad, tam Džekam ir kaut kāds talants. Mēs savācamies pirmo dienu, un lielu tur visu no akadēmijas jaunieši tie, kas grobiņu vinnēja. 40 cilvēki. Ja saku, jaunieši jums ir iespēja tikt tajā virslīgā, bet ir jābūt, es gribu redzēt no jums vēlmi. Tad vēlmi ir kas, ka tu apmeklē treniņus, tu treniņus mēģini maksimāli trenēties, tu atdod visu spēks. Tu nedomā treniņu laikā, ka tev jāiet ir ar draudzeni vai ar jābrauc uz Klaipēdu džins pirkt. Es gribu redzēt apmeklēt. Spējiet divu treniņu, un trešajā treniņā tas džeks nav. Viņš ieliek čatā mīnus, tad viņam zvan un prasā, kāpēc tu ielik mīnus. Nu, man tētis, viņš ir no Kuldīgas, man tētis brauc ar Liepāju, un es brauc, izdomāju, ar viņu braukt uz Kuldīgu. Tas ir sestdienā, svētdiena ir brīvs. Tad es, man viņam jautājums ir, tad pirmais jautājums, tu atbrauc tētis, tiešām tev savāc, tu atbrauc un sēdēji ar tēti mājās, vai vienkārši tētis tev aizved līdz mājām, tu nolik somu un aizgāji draugiem staigāt pa Kuldīgu. Tad otrs jautājums, ko tad tu darīji pusotru mēnesi, tu tēti ar mammu neredzēji, tu divas dienas, un tad mēs, te ir tas, nevar viņus likt, kā saka, neliec visu solis vienā grozā, ja? Tāpēc es arī, mēs mēģinam, nu, ir grupa, kur viņam ir dots kaut kas, bet viņam ir, nu, tā attieksme vai, nu, domāšana vai laimuma pieņemšana, nu, es atvainos, nu, tik stulba, kad, nu, tava acis lien uz pieres ārā. Ir varbūt tam, kam nav talantiņš, bet viņš tev nekad nenokavēs treniņu, viņš visu darīs maksimāli, bet viņam nav varbūt tas talants dots. Un tāpēc tev ir jācīnās gan ar tiem, gan ar tiem. Tev tāpēc viens tās olas nevar vienā grozā likt, un tas nav individuālais sports. Un jāskaidro tam Džekam. Un jāskaidro, un tā nebūs pēdējā reize. Es zinu, ka tā nebūs pēdējā reize. Viņš izdomās, ka nu nevajag viņš var, kad viņš var braukt atpūsties. Oļegs Blohins, slavenais ukraiņu futbolists, kad kļūt par treneri, viņš mēdz futbolistiem radīt epizodes ar savu dalību, padarīt savienības. Vai pašam gadījies spēlētājiem radīt kaut kādas epizodes tieši ar jūsu spēli? Nē, es vispār, kad es kļūtu par treneri, principā es maz runāju futbolistiem, Kā es kaut ko sasniedzu, vai kā es kaut kas biju, nu, vai kā es kaut ko darītu, nerunājot par rādīšanu, nē, tas vispār, pateik, ka nē, tur man pat citreiz pārsteidz, nu labi, tagad tas jau man nepārsteidz, teiksim, bet tad, kad es tikko beidzu, un it kā tur tad bija Metalurga vēl, teiksim, akadēmija, un kad
ja cilvēks nezināja, tas futbolists, kuram ir tur 18, 19 gadā, man tur 33 bija, kad es kļuvu par treneru. Nu, tad viņš nezināja, kad es esmu tur sezonā 36 iesies. Tagad tas man nepārsteidz, kaut gan ir daudz jaunieši un saistībā ar to Dobricovu kausu laikam. Nu, nu viņi kaut kur tomēr viņiem, tie treneri, kas brauc, laikam viņiem saka, viņi zina tādu, bet paši to, ka es neesmu tas, laikam tas, kas rādīja to video, protams, ir situācijas spēlē vai, teiksim, standarta situācijās, nu es zinu, kad es spēlēju virslīgā, man vienmēr uz tālo stabu bija jāskrien. Un tad, ja mūsējās, ka es kā treneris tagad viņiem stāst, un viņiem ir jāskrien, viņš neskrien. Viņš izdomā, ka tomēr es neskriešu, tā bumba nokritīs tajā, bet tā bumba aiziet tur pie tālā stabu. Es saku, nekas nav jāskrien, jādara, jāskrien līdz tālām stabam, jāpieskarās ar roku, un šitā jāpieliek kāju, lai iesas bumbu. Viņi izdomā, nē, un tā bumba tur ripo, un viņš tur nav. Un es prasu, viņš saka, nu, kāpēc? Nu, es domāju, ka būs tur. Ok, nākšā tur pēc trīs spēlēm. Tu ej tur, skaidrs, jā, un tas pats notiek. Un tad es saku, nu, jūs atskaties no kā, no tā, ko es jums saku, kur var gūt labumu. Tev nekas nav jāizdara super mega profesionāls, tev vienkārši jāizdara, kas, ko tev saka treners. Tev jānokļos no punkta A līdz punktam B. Viss. Tev nevajag iet punktā C vai izdomāt, ka tev vajag apbraukt apkārt riņķi. Tev jāizdara parasts darbs. Priekš maniem kā sportistot, ko es mēģinu viņam teikt, es mēģināju darīt, kas ir vieglāk darāms. Bet es zināju, ka man tas sanāks. Tātad nevis mēģināt fintu vai mājiņkustības darīt tās, kurā mans ķermenis nav gatavs tam izdarīt. Es nemaz nemēģināju to darīt, lai neapkauninātos, lai darot to, lai es nenokrītu un lai tribīnais kāds par to nesmējā. Es mēģināju darīt vienkāršākas lietas, bet tās, kurš man sanāca. Vai nu tagad jaunieši mēģina skatoties lielos futbols čempionu līgas, pasaules čempionāts Eiropas čempionāts, viss tur fins un tā tālāk, un ja tas notiek teiksim, jauniešu čempionātā vai tur pirmās līgas, vienmēr, ko es viņam saku, mēs neesam Old Trafford, tā nav 70 tūkstoši. Neviens jums neaplaudēs par to. Dari vienkāršas lietas, bet dari viņas pareizi. Pēc manīm tas ir svarīgi. Tāpēc es, nu, laikam es varētu teikt, ka, nu, es savu spēlētāju karjeru baigi neiesaistu un neuzplinu viņiem, ot, ziniet, es ot tā. Ja viņš gribēs, tad viņš pa savu treneru pats zinās. 36 vārtības, jo projām tas neperspēks sasniegums. Ja ņemam pagājušu sezonu tādu līderiem, Regžina Gerintasī, vai gūt vārtus ir kļūst grūtāk, vai vienkārši jūs bijat tā līmeni augstāk pārējā? Nē, pirmais, kas noteikti jāņem, ir, protams, kad tas bija 23. Gads bija līdzīgi 20 gadi. Pagāja, kad 36 iesit. Nu, protams, kad čempionāta līmeņi dažādi, ja mēs ņemam to čempionātu un ņemam šito. Nu, kaut gan skaidrs, ka tad bija top 4 tur komandas, nu, tur Skonto bez šansiem, teiksim, Ventspils, Liepāja, tur Daugavpils, Dinaburga. Nu, tagad mēs varētu ņemt, nu, 4-5 jau tagad, teiksim, jā. Rīga, RFS, Valmiera, Liepāja, tur Rauda. Tas piecinieks. Protams, kad tas sadalījums grupā, nu, komandās un tad tas pārējās komandas, nu, viņām bija vieglāk, teiksim, iesist. Vēlreiz tas līmenis bija, protams, kad citādāks, tas es tāpat varētu pateikt, no 60. Gados, ja mēs skatāmies, tur vispār neviens neskrēja, vienkārši staigāja futē, kā spēlēja, jā, tāpēc tie ātrumi laikam lielāk, bet es arī nevaru atbildēt to jautājumu, ja es šajā laikā būtu uz tā laukuma un spēlētu, kā tas viss notiek. Bet, nu, kā es saku, man tur viss, nu, kad tu tur vājiem iesit, vai kad man tā saka vienmēr, vai, nu, kad tu tur čempions, te bija virslīgā, un tad jau vājas čempionā. Es saku, bet citi taču treneri gribēja būt, nu, pa čempioniem. Es saku, prasa, gribēja? Es saku, gribēja. Es saku, nu, viņš nekļuva vājā čempionātā. Tad viņi ir vāji.
Viņa ir vēl vājāka manī. Viņa saka, nu 36, es domāju, nu lūdzu, nu tad kāpēc neviens tiem vājiem neiesi 37? Nu, es taču nu, neturēju nevienu, neies krekli, neies biksēm, un pēc nesi 37. Nu, lūdzu, nu, ja tas bija vājas čempionāts, iesitiet 50. Nu. Tāpēc, protams, es esmu vienalga priecīgs, kad es to esmu izdarījis. Un es arī vēl kā tagad atceros to gadu, kad nu, tā aizgāju. Un es arī gribēju to izdarīt. Labi, tur nebija man cipars, ka būs tāds. Es gribētu vēl lielāks, bet es gāju uz to. Un, tajā gadā, teiksim, maksimāli tur lec no biksēm ārā, jo jūtu, ka tu to var rekordi uztaisīt. Spānijas čempionātā šosezonu ir Žironas Asts, komanda ar mazu budžetu, kas ir līniekā. Vai Latvijas virslīga ir kaut kas tāds iespējams, piemēram, to pašu grobiņu, kad komanda ar ļoti mazu budžetu konkurē ar grandiem, kuriem tas budžets ir 5, 6, 7, 5 lielāks? Kādreiz ir iespējas tādam stāstam. Es nesaku, ka tagad. Tie grobiņi tur tiek virslīgā, nu, a grobiņi tas nē. Nu, protams, ka mēs nevaram to gaidīt. Kādreiz tas ir iespējams. Vienalga, tas varbūt pēc 3 gadi, vienalga, tad būs Rīga, RFS, tur Auda, Valmiera, Liepāja. Varbūt kādreiz būs tāds stāsts. Protams, kad te ir, ja mēs runājam pa Spāniju, tad nu, viens pusīt, kā Ronu tur, spēcīgā čempionātā, tu ņem tos pūs pret visiem. Tas Atletico Madrid, Reāls, Barcelona zaud arī pret tiem punktu. Protams, tas ir nopelns no Žironai, kad ir. Te atkal jānovērtē kārtīgi, man pat grūti atbildēt bet to jautājumu, vai var tāds pelnušķīs stāsts būt. Es domāju, viņš var būt jebkurā čempionātā. Nu, tur viss aizmirsuši toreiz Anglijā bija, ja, kad... Jā, Lester, un tas ir iespējams, un es domāju, mēs tikai visi no tā iegūstam, un jā, visi vau, un mēs zinām ne tikai Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, tur viss, tagad mēs, ir pelnušķīt, un mēs jau sākam jau negribot gaidīt viņu spēles un kā viņi nospēlēs, vai nu nē, tu lītās viņu paklūps, nu nē, tu lītā, kā Lester, es arī domāju, nu tu lītās, nu nē, nu labi, nu, tur, tā kā viņiem boxing days, tu lītā beigsies un nu viss tur būs, nu nē, un viņi aizgāja līdz beigām no spēles līdz spēlē, tad redzēsim, kā šitie noturēsies. Jūs redzējat tik pa laikam arī basketbola kluba Liepāja spēles, vai tas ir vienkārši veids pārsteigties, vai arī, nezinu, varat kaut ko paņemt? Teiksim, ja vai es esmu domājis, vai no turienes kaut ko var paņemt, tad es teicu nē. Sākumā, nu, nevis teicu, bet domāju, es neesmu ne, vai vien runājis par šo. Bet tad, kāpēc apmeklēju, protams, 3 gadi, un skaidrs tagad jau tos pēdējos gadus man ir no basketbola kluba uzaicinājums tur uz katru spēli. Protams, tas ir viens atslēgsies no kaut kā, otrs ir zālē, vienmēr ir forši, tu sēdi nav, ko es saku, ne vējš, ne sniegs, un ir mūzika, un ir minūtes pārtraukumi, un zālē ir liels skaits publikas, tas ir patīkami, jā, un tad atgriežoties vai kaut ko paņemt, tad ne, pēdējā spēle, un atkal es tās spēles tur apmeklēju, nu, man tu līdz sāksies darbs, un, diemžēl, es, nu, gan arī principā es vairs netikšu, jo mums treniņi vakarā, un, nu, es tām basketbola spēlēm reti, kad tagad tikšu, bet kamēr man ir laiks, jā, un tad vienā no spēlēm, man liekas, ar Rīgas zeļiem, kad spēlēju, un kad es Liepāju tur visu laiku zaudēju, tur visu laiku, tad, no groza apakšu met, un treners tais mainis, viņš tais, un tad es sēžu vienmēr aiz viņiem, un tā trenera darbība, viņa kāds, un tad es skatos, un viņš uz minūti pagriežās pret to savu rezervistu beiņķi, un viņš saprot, ka viņš nevar atrast, jā, ko darīt, un basketbolam tas notiek
pagriezies, tu nāc un nevis maini, bet viņš minūte, viņš stāv, viņš nemaz neskatās, kā iet spēle, viņš saprot, ka spēle sūdīgi iet, nu nesanāk. Viņš taisa maiņas, tos maiņa, tas sedz to un nekas nestrādā. Viņš minūte stāvēja, es domāju, nu kādu viņš pieņems lēmumu, ko viņš darīs. Un tad es skatos, viņš nomināli viss līderis noņēma nost pēc tās minūtes un izlaida visus tuvākos, teiksim, rezervistus. Un līdz ar to arī tā spēle salūs. Un tad es domāju, nu cik ilgi tagad tā viņi sāk pievilkt, tur bija mīnus 14 vai mīnus 16. Es domāju, nu tad līdz sākas līderis laist ārā vai nē? Nē, viņš turējās pie tā, tas ir, kā mēs arī sakam, kāpēc mēs netaisām futbolā tur maiņas, jo ir spēles, kurā ir grūti vispār ieiet. Nu, teiksim, ir, nu, trāpās tāda spēle, no abām pusēm ir temps, ir, tu redz, kad ir futbolists noguris, bet viņš izpilda visu, bet tu redz, ka viņš ir noguris. It kā tu varētu svaigu, bet tas nenostrādā. Un tāpēc netais maiņas, es sekoju vienkārši no tā, kad tad viņš sāks tos līderus laist. Principā viņš izlaida tikai tajā papildu laikā, ka viņi tur, jā, un tad tie līderi ir uztaisīti to, bet, protams, kad ir no sporta, ko ņemt, bet, nu, mēs esam dažādi sporta veidi, jā, bet, nu, tā saka, kā trenera reakcija uz to, kad ir slikti un kā viņš uzvedās, kādas viņš meklēja tos kloķis, lai tiktu tur apakaļ un, skaidrs, tā tur jauna komanda Latvijā uztaisīta zeļa un svarīgi mājās, nu, tomēr apspēlēt viņas, tā ažatāža bija liela un man bija, jā, svarīgi, nu, kaut ko, protams, tur var paņemt, nu, man svarīgi tā treneru darbība. Basketbola ir minūtes pārtraukumi, basketbola var veikt maiņas. Un principā arī, piemēram, par hokeju runam, arī hokeja, tā kā tu var veikt maiņas, cik tur nu gribi. Vai ir kaut kas futbolā, kas jums tieši pietrūkst, varbūt no citiem sporta veidiem? Varbūt, nezinu, tur lielāks maiņu skaits, varbūt, lai tas laiks ir tieši tas tīrais laiks, kas saka. Vai kādreiz es tā izdomājušies, ka... Es, kad nezinu, kad divi gadi jau trīs, es labprāt, laikam, futbolā ieviestu minūtes pārtraukumu, jo ir laukumā lietas, tu redzi, ka galīgi nekas nesanāk. Un, nu, mēs treneri, mēs jūtam, ka briest briesms. Briesms tas ir, ka tu tulītās ielaidīs, un, bet tu neesi spējīgs tiem spēlētājiem aiznest, un tu saproti, ka tas laiks būs maz, un aizstiek tu nevar, jo viņi nedzird, jo tas spēles, teiksim, vienalga ritējums, tu var spēlēt viduvēju spēli, tātad vienu otru uzbruku, tas viduvēju, tas ap divu spēle. Un te pēkšņi, vai nu tu tur uzbruku kādas 15 minūtes, un tad tu jūti, ka 5-7 minūtes tu nevari no savu sodlaukumu iziet ārā. Protams, es labprāt ņemtu minūtes pārtraukumu vai ko, un kad tās briesmas būs, tu līdz tās būs no tur 0-1, vai tu līdz ielaidīsi. Un daudz reizes notiek. Es labprāt paņemu to minūtes pārtraukumu. Es tagad drusku pie tā, ka tas mums nav. Nu, man arī šogad bija tāda spēle, kur es saprotu, ka tas var notikt. Un tad es, labi, tas tā priekš manīm tāds, man jāatrod tā minūte bija. Kā es viņu varu atrast, tad lamājot tiesnesi, teiksim. Kamēr tur tiesnesis būs tā pauze, viņš atskries pie manīm. Ok, viņš man sodīs ar zeltno kartiņu, bet tai laikā, nu, man kaut kur ir tādas spēles, ja, kur es esmu gatavs uz to iet, bet es zinu, kāpēc es to daru. Jo es nejau varu tā kā basketbolā tur minūti paņemt, nekādas problēmas. Tur iziet auc minūtu, un lai drusku nosist to tempu, ja, un jo... Ok, citu treneriem patīk, tur ir 25 minūtes, notiek, viņš paņem un taisa maiņas. Nu, es tomēr, tu saproti, ka tas var arī beigties bez zaudētiem vārtiem un var pēc tam tālāk strādāt, bet ir, jā, kur es to minūtes pārtraukumu droši ņemu. Un pēdējais jautājums no manis šodien būs šāds, es jūs palūkšu. Ņemot vērā to, ka jūs esat ļoti ilgus gadus tieši Liepājas futbolā,
izveidot Liepājas futbola simbolisko 11 lieku. Mēs ņemam tos 11 spēlētājus, attiecīgi vārdsargs, 4 aizsargi, 4 pussargi un 2 uzbrucēji. Kuri tie būtu? Sāksim ar vārdsargu. Tas ir vispār pasaules? Tieši Liepājas futbola. Liepājas. Es taisīju tādu aptauju Kurzemes vārdā un tagad ir viņa tieši tā simboliskā izlase ir Hidrolāta stadionā uztaisīta ar viņu bildēm, ar aprakstiem un tā tālāk. Labi, es mēģināšu atcerēties tad, ja mēs ņemam vārdsargs, ja, tad tas Viktors Spoli bija. Tātad aizsargs mums bija Roberts Savalnieks, Oskars Kļava, Roberts Šringarjans no vecās paaudzes. Kas man bija ceturtais? Labi, iesam augstāk, es atcerēšos. Tad centrālā zonā bija Edijs Daņīlovs, kurš spēlēja Metalurgā. Pa kreis bija pussargs, bija Jānis Ikaunieks, tur mums draugs Rinkus Jānis. Uzbrukumā bija Verbakovskis un Intenbergs. Tad jāatcerās ceturtais aizsargs, kurš bija. To es laikam neatcerēšos. Tāpēc es ņēmu no visām, lai tas stāsts no visām paudzēm, tā kā Intenbergs zvejnieku laika, tas ir vispār, kad es biju puika mazs un gāju uz Daugavas stadionu tur pilnām tribīnēm, priekš manīm tas bija augsts, tad es arī Virslīgā iekļūstot, viņš bija trenera asistents, tad es viņam biju kā treneris mācījos asistents, jā, tā kā saistīts tur, tas priekš manīm tāds Liepājas elks bijis un ir. Tagad, tāpēc mēģināju no katra tie, kas manā dzīvē ir kaut ko atstājuši. Aizsargies, laikam, neatcerēšos, kurš bija ceturtais. Varētu vienkārši nosaukt kādu no tiem Liepājas aizsargiem, kurš nav pieminēts, kurš ir samēr spildes spēlējis. Par žēlu, ka es aizmirsu, kurš tas bija ceturtais. Labi, ja man vajadzētu atkal likt vēlreiz to ceturto, it kā viņš traumējies, iedomāsimies. Traumējies, vai mēs viņu pārdevām caur aģentiem, ko es varētu ņemt nākšā. Tas laikam varētu, saku, vai nu atkalties, kas Metalurgā jaunāk pa mums, pa manīm, laikam tur. Vai nu tas būtu tas, kas strādā ar mums tagad arī akadēmija, vai nu Antons Imēļins, vai nu Denis Ivanovs, nu droši es varētu kā tur ielikt. Labi, tad liels paldies jums par šo sarunu, man bija ļoti interesanti. Paldies.